Re, viss ēters ir te! Pie mums studijā tātad ir Būvniecības valsts kontroles biroja vadītājs. Labrīt, rīt sāksies tātad Būvniecības nedēļa un Pēters Druķis ir klāt. Par Labrīt. To runāsim pēc mirkļa, bet sāksim ar citām aktualitātēm. Pirms pusotru mēnešu intervijā mums atklājāt, ka nozare strādā pa vecam, dokumentus kārto formāli, izmanto šaubīgus būvmateriālus. Tagad vasara, būvsezona tikai uzņēmums apgriezienus. Kāda ir situācija tagad, kādas pārkāpumas atklāt būvobjektos? Ziniet, kopumā mēs nevaram apgalvot pa visiem objektiem, mēs strādājam pa lieliem kā tādiem. Tas, ko mēs redzam, ka kvalitātes trūkums ir klāt esošs, un cilvēki runā vienu, raksta ko citu un dara vēl trešo. Un tas faktiski redzam tāds totāls menedžmenta trūkums pašā objektā, jo joprojām tiek uzskatīts, ka, ziniet, es esmu tikai kā izpildītājs paņēmis naudu no pasūtītāja, a tie apakšnieki tie jau tie dara un tie tie vainīgie. Apakš uzņēmēja pārvaldības trūkums, tas ir tas, ko mēs redzam, ja? Un ka tāds nesakārtotība šī būvniecības vidē, un par to jāuzņemās atbildība ģenerāla uzņēmējiem, tie, kas ir iegūši attiecīgos pasūtījumus. Vai ir kādi tādi tipiskākie pārkāpumi, ko jūs biežāk fiksējat? Tipiskākais tas, ka jums projektā ir viens, tad jūs izpildes laikā secināt, ka tā jūs izdarīt nevariet, un tā jūs darīt kaut kā savādāk. Kas ir tie iemesli pārāk dārgi, izdodas ietaupīt? Laiks, termiņš vienmēr spiež, protams, arī pasūtītājs no savas puses vēlās ātrāk, ja? Un tad jums ir, jūs neveiciet izmaiņas projektā, jūs neaiziet uz būvvaldi, nesaskaņojat attiecīgās izmaiņas un tā tālāk nerealizējat. Protams, ka mūsu regulējums arī iespējams ir pārāk birokrātisks, ja? Jo šīs prasības nepārtraukt katru labojumu fiksēt, doties uz būvvaldi, ir nesamērīgas. Ja? Tas, ko mēs redzam, ka pasaulē jau sen tā vairs nedara. Nu, mums faktiski iemesls laikam ir bijis šī viena traģēdija, ja? Kur šobrīd mēs esam tajā faktiski, otrajā pusē, ka mēs gribam visu ļoti precīzi pierakstīt, par katru lietu dabūt saskaņojumu un tikai tad attiecīgi kaut ko darīt. Un cilvēkiem tas ir sarežģīti un cilvēki neizvēlās šo ceļu. Tas nozīmē, ka būtu tomēr joprojām nepieciešams izmaiņas likumos? Noteikti. Izmaiņas likumdošanā visos līmeņos. Mums ir faktiski šobrīd jau, kas ir nepieciešams veikt dažādas uzlabojumas likumā, bet lielākās izmaiņas būs tieši, kas saistīts ar ministra kabineta noteikumiem. Tas arī tas, ko mēs šodien tieši būvniecības nedēļas ietvaros, faktiski mums tādas lielākās publiskās diskusijas par dažādiem uzlabojumiem pasākumiem nozarē. Kas vēl ir tās problēmas? Jūs sakat, tātad liela atbildība tiek novēlta uz apakšu uzņēmējiem, bet patiesībā jāuzņems tā būtu ģenerāla uzņēmējiem. Kas veicina šādu attieksmi Latvijā? Kāpēc tā ir jau gadiem? Mēs dzīvojam joprojām ar to attiecību modeli, kādā mēs dzīvojam Padomju Savienības laikā, ja, un faktiski tad mēs katram gribējām iedot savus noteiktus pienākumus un prasīt attiecīgās atbildības. Mēs joprojām runājam par dažādām certifikācijām, būv speciālistiem, mums ir daudz dažādu sareglamentētu šo te nozaru pārstāvi, ja. Iznāk tā, ka mēs būtu lielāki, kā varbūt citas lielās valstis, kurās faktiski citi, kad dzird, ka mums ir 35 dažādas nozares sareglamentētas būvniecībā, viņi brīnās, mēs būtu tā kā liela valsts, kurā būtu tik ļoti daudz speciālistu. Tas, ko mēs redzam, šobrīd mums ir viena nozara tāda kā eksperti, ja, kur mēs redzam, ka faktiski šajā nozarē pat jau ir grūti dabūt vienu, divus cilvēkus vispār, kuri pieteiksies attiecīgajā specializācijā. Un skaidrs, ka šī te pārlieku sarežģītā, saskaldītā, sadrumstalotā likumdošana, kur katrs vēl deķīt uz savu pusi, tas ir cēlonis. Birokrātija tātad viens iemesls kā ir ar kompetencēm, vai mums pietiek arī pietiekami kompetentu cilvēku dažādās nozarēs? Ziniet, arī tas ir mūsu šīs nedēļas viens diskusijas ietvers tieši piekdien, mēs runāsim par izglītības tēmām, un šī kompetence faktiski jau šobrīd totāli mēs pāriem uz Eiropas Savienības standartiem. Jā, tātad punkts 1 jums jāprot lasīt angļu valodā, punkts 2 jums jābūt ar inženierim, jums jāsaprot attiecīgi šīs eirokodu un eirokodu, teiksim, izvirzītās prasības, ja? Un šīs kompetences jāsaka cilvēkiem, kas ir varbūt tās strādājuši tādā iepriekš, tādā citā režīmā, viņiem pietrūkst. Ja? Un tādā ziņā, kad izmaiņas jau kompetencē un pieaugs, mūsu jāsaka būvnieki, kas strādā ārvalstīs, es pats esmu personīgi ticies ar dažādu valstu pārstāvjiem, viņi vienmēr augstu novērtējuši šo speciālistu kā tāds. Es līdz ar to liecinu, ka mums ir speciālisti, nav tā, ka galīgi mums nekā nebūtu. Ja? Bet pieprasījums pēc speciālistiem šobrīd nozarē ir ārkārtīgi augsts. Ko darīt, lai izmainītu šo samazgoto likumdošanu? Vienkāršot prasības, ja, un faktiski mēs pārējām pilnīgi uz tādu citu tipu regulējumu, tad mums būs ceturtdien, mums būs būvnormatīva, teiksim, tādas diskusijas ietvers publiskās sarunas, kur mēs mainām faktiski no priekšrakstiem, kur mēs stāstam cilvēkiem, kā viņiem lietas darīt priekšā, un pēc tam brīnamies, kāpēc viņi tā nedara, uz rezultātiem veltīt. Tas ir līdzīgi, kā jūs, kad iegādājaties leduskapu veikalā, ja jums ir rezultāts, jums ir jābūt ar tādu efektivitāti. Kā pasūtītājs pasūtot būvu, viņam ir līdzīgi, viņam nav jāzina un jāstāst priekšā, kas tur kāds kā attiecīgam dalībniekam būtu jādara. Viņš ir pasūtīt rezultātu, par to viņš maksā, un tas arī ir uz rezultātu veltītais regulējums. Par ko atbild speciālisti?
Kam jāuzņems atbildība par šādu grozījumu virzīšanu? Ekonomikas ministrija kopā, mēs kā Būvniecības valsts kontrolas birojas kopā ar ministriju, protams, ar iesaistītiem nozares pārstāvjiem, tas ir mūsu šīs nedēļas sarunas ietvers kā tāds. Mēs lielākās publiskās diskusijas mums noteikti tieši. Vai ekonomikas ministrija ir atsaucīga? Protams. Jā, šajā sakarā tiek gatavot attiecīgie labojumi, jā, un tie ir milzīgi, faktiski vesela virkne dažādu uzlabojumu ietvers, kas tiks veikts tālāk. Cik liela loma ir arī pašu būvnieku attieksmē pret būvprocesu un kas varētu likt mainīt šo attieksmi? Kā birojas plāno varbūt rīkoties šajā sfērā? Iesaistīt. Nozare viennozīmīgi jāiesaist. Un tas, ko mēs aicinām arī darīt nozarē, jūs iesaistieties, jūs nestāviet malā, negaidiet, kad valsts uzrakstīs jums priekšā normatīvus un pēc tam paši brīnīsieties, ka jūs nevarat izpildīt. Iesaistieties, esiet klāt pie standarta izstrādes, esiet klāt attiecīgi pie būvnormatīvu izstrādes un ar nozari mēs runājam, tad tie cilvēki, nevis kuri nekad varbūt paši neiet uz būvlaukumu, bet tieši tie, kas strādā no tām kompānijām, kas attiecīgi strādā šajos būvlaukumos. No savā ziņā iesaistīšanās bijusi no būvniecības nozares pārstāvjiem arī Latvijas pašvaldības savienības puses, tika nosūtīta arī vēstule par to, ka pārāk lēni notiek būvniecības speciālistu certifikācija, arī tika atzīmēta šī jūs minētā pārāk lielā birokrātija, vai šeit ir izdevies to konfliktu risināt? Konflikts, jāsaka, viņš varbūt pat nebija izveidojies, jo mēs darījām savu darbu, kas attiecās uz šo ekspertu certifikāciju. Bija atsevišķi nozares pārstāvji, kas uzskatīja, ka vajadzētu darīt savādāk. Ja? Mēs rīkojamies atbilstoši tam regulējumam, tam mandātam, kādu mums ir devis valdība. Ja? Tā kā šeit īpaši pat konflikta nebija. Ja? Tas, kad atsevišķiem cilvēkiem iespējams pazūd kāds bizness, ja? Jo viņš līdz šim nav bijis reglamentēts, ja? Tas varbūt bija arī kāds cēlonis, kāpēc tika rakstīts vēstules. Kādiem konkrētiem? Jā, atsevišķām organizācijām, kuras līdz šim ir nodarbojušās ar šo te sektoru, ja, nu viņām tas likās, ka vajadzētu viņām turpināt to darīt. Vai uz 1. jūlija būs certificēts 150 būveksperti? Jā, kopumā mums šie speciālisti būs certificēti. Jā, vai viņi būs 150 vai 100, tas ir atsevišķi jautājums, un faktiski mēs nevaram tirgus piespiest. Cilvēki, kas vēlās dabūt šo certifikātu, viņiem jānāk uz attiecīgos birojiem. Tas arī bija pārmetums, ka vienkārši pārāk lēni notiek un tāpēc nevar paspēt. Ziniet, pārāk lēni jūs nevariet piespiest cilvēkus nekur doties. Jā, cita lieta, ko mēs redzam, ka mums ir tā kā kārtīgiem inženieriem, ka mēs varbūt savus diplomdarbus aizsam pēdējā mirklī. Jā, ja mums ir diplomdarbu izstrāde, teiksim, pusgada laikā, un tad mēs viņus drīzāk nāksim un darīsim pēdējā mēneša laikā. Jā. Tas ir tas, ko mēs šobrīd redzam arī šajā ekspertu nozarē. Rīgas cirks, tātad ir slēgts, kuru atzināt par bīstam apmeklētājiem. Vai Latvijā ir vēl šādas publiskas ēkas, kuras turpina darboties? Ziniet, kopumā tas, ko mēs patreiz redzam, mums ir radikāli pieaudzis ir šogad koncertu un bīstamības skaits. Jā, un jāsaka, tas ir pateicoties arī tam, ka mēs esam jau pēc pagājušā gada datiem, mēs jau varam redzēt to portretu, kāda tad ir faktiski bīstama ēka un uz attiecīgos viņu dot, tad mūsu pārbaudes ir daudz mērķtiecīgāks. Un jāsaka, ka mums šobrīd izteikti, kā līderis ir kļuvusi Rīgas pašvaldība. Jā, Rīgas pašvaldības faktiski īpašuma esošie objekti ir ar ārkārtīgi augstu šo te bīstamības pakāpi. Jā, 39% gadījumu no mūsu pārbaudēm, tātad, ko mēs veicam Rīgā, tātad tiek konstatēts, ka ir jāveic nepieciešama uzlabojuma bīstamības. 39%? Jā, tātad bīstamības novēršanai. Jā. Un jāsaka tieši, ka, kā teikt, līderos mums ir tieši šobrīd izvirzījusies Rīgas pašvaldība. Kur iestāžu ēkas tas ir? Pamatā tās, jāsaka, ir gan izglītības iestādes, gan arī ārstniecības iestādes. Tātad skolas bīstams? Tie, kas piedara, jā, mēs esam konstatējuši bīstamības, viņām attiecīgi esam norādījuši arī, esam lūguši arī Rīgas pašvaldību, tad veikt un paredzēt arī savos budžetos nepieciešamos uzlabojumus. Cik lielas ir šīs bīstamības, pie kādām sakām? Viņas jānovērš, šīs bīstamības ir tādas, kas faktiski galvenokārt ir mehāniskie riski, tātad tas saistīts tieši ar dažādiem sabrukšanas riskiem, jā, un tad, ja netiks veikt attiecīgi uzlabojumi, tad šie riski var iestāties. Vai šādās ēkās var notikt, piemēram, mācības, ja tās skolas vai drīkst pieņemt cilvēkus ārstietās ir veselības aprūpes iestādes. Tādēļ mēs arī esam, tādēļ mēs arī norādām, ka šādu uzlabojumu ir jāveic. Mēs vēl neesam šobrīd slēguši atsevišķi nevienu skolu, kas, kurai būtu jau tāda kandidāts pakāpe. Slēgšana? Kandidāti būs, ja nekas netiks darīts. Cik daudz laika jūs esat iedevuši? Faktiski šajā gadā un šī sezona ir sākusies. Būvniecības sezona ir sākusies, bērni no skolas šobrīd faktiski jau skolas pamet, jā, un attiecīgi pašvaldībai jārīkojas. Cik skolas Latvijā un arī Rīgā, ja mēs runājam, jūs teicāt Rīga, tātad vairāk problemātiska zona ir tādas, kur ir sabrukšanas riski, kā jūs sakat? Es jums atsevišķu ciparu nenosaukšu konkrēti. Tas, ko mēs redzam, ka šobrīd, piemēram, Rīgas reģionā vislielākais pieprasījums tieši, un kur mēs arī strādājam tieši ar būvdarbu sakarā, ir tieši skolās. Jā, tātad Rīgas reģions ļoti intensīvi jau ir uzsācis dažādas būvdarbas saistībā ar skolu uzlabošanas pasākumiem. Nu, Rīga pagaidām, jāsaka, nu, nesteidzās. Jā, Rīgai ir cits prioritāts iespējams. Jā. Taču nu, tas mūsu spiediens arī tieši Rīgas pašvaldības vadībai ir. Bet tātad 39% gadījumu, kā jūs minējāt, Rīgas pašvaldības ēkās ir konstatēti dažādas bīstamības. Jā. Vēl nevar nepajautāt, jūs minējāt, jūs, protams, nodarbojaties ar publiskām ēkām, ar lieliem projektiem, bet tomēr šajās brīvdienās
sabruka balkons, divi cilvēki cietuši. Šādās situācijās, kam tad īsti ir jāuzņems atbildība? Kopumā ir īpašnieks. Īpašniekam ir jāuzņemās atbildība par to, kādā stāvoklī ir viņa ēka. Savukārt īpašniekam viņam, protams, nav speciāls, viņam jāpasūt attiecīgās apsakošanas. Un mēs to darām šobrīd attiecīgi uz publiskām ēkām, ja? Rīgas pašvaldības bolde būtu jālīkojas līdzīgi ar dzīvojamām ēkām. Un jāpasaka iedzīvotājiem būtu priekšā, kuri attiecīgās bīstamības ir un kuri nepieciešams veikt uzlabojumus.